Svēto rakstu lasījums šim vakaram ir no pirmās ķēniņu grāmatas 17. Nodaļas. Tad kunga vārds nāca pār pravieti Ēliju. Celies un ej uz Cārfatu Sidonā un dzīvo tur. Redzi, es pavēlēju, lai kāda atraitne tevi tur uztur. Viņš cēlās un gāja uz Cārfatu. Kad viņš pienāca pie pilsētas vārtiem, redzi, kāda atraitne lasīja zarus. Un viņš tai uzsauca. Lūdzu, atnes man traukā mazliet ūdens, lai varu padzerties. Viņa gāja pēc tā, un Ēlija tai sacīja, lūdzu, atnes man gabalu maizes. Tā atbildēja, tiešām dzīvs ir kungs, tavs dievs, ja man būtu kas cepts, traukāja tikai sauja miltu un krūkā nedaudz eļas. Redzi, esmu salasījusi pāri zaru un iešu gatavot ēst sev un savam dēlam. Paēdīsim un mirsim. Ēlija tai sacīja, nebīsties, ej un dari, kā sacīja, bet vispirms izcep un atnes man mazu plāceni, pēc tam cep sev un savam dēlam. Jo tā, saka kungs, Izraela dievs, milti traukā nebeigsies, un krūkā eļļas nepietrūks līdz dienai, kad kungs dos zemē lietu. Un viņa gāja un darīja, kā Ēlija bija sacījis. Un milti traukā nebeidzās, un krūkā eļļas nepietrūka, kā Ēlija bija sacījis kunga vārdā. Un vēl viens pants no 116. Psalma. Kā es atmaksāšu kungam par visu, ko viņš man labu darījis? Es pacelšu svētības kausu un piesaukšu kunga vārdu. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pateicība Dievam. Dieva Tēva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un Svētā Gara sadraudzība, lai paliek ar mums visiem. Mēs esam nonākuši pie pēdējās oktobra mēneša dienas, pie pēdējām stundām šai dienā. Un salīdzinot ar citiem gadiem, droši vien tāds neierasts klusums te aiz baznīcas logiem uz ielām ir mazliet vairāk mašīnu nekā parastās sestdienās, bet kopumā klusums šai vakarā, ko ļaudis ārpus baznīcu sienām lielākoties pazīst kā Halloweenu. Bet mēs esam šeit. Un mēs droši vien zinām, ka šim vakaram ir pavisam cits nosaukums. Luteriskajā tradīcijā to pazīst kā reformācijas dienu, vai vēl skaistāk, ticības atjaunošanas svētki. Bet arī ar šo vārdu Halloweens tam ir nozīme, saistība, visu svēto dienas priekšvakars. Tieši to tas vārds nozīmē. All Hallows Eve, visu svēto dienas priekšvakars. Un ja mēs ieklausāmies šajā vārdu savienojumā, tad laikam arī mēs tur esam līdzdalīgi. Kuri tad ir tie visi svētie? Vai arī mēs esam daļa no šī pulka, no šiem aicinātajiem? Jā, pavisam noteikti. Kā Luters kādreiz teica,
Mēs esam reizē svētie un reizē grēcinieki. Un viss mūsu ceļš šūpojās starp šiem diviem punktiem, bet aicināti mēs esam uz svētumu. Uz to pirmsākumu, ko mūsu dvēseļu, mūsu siržu pašā centrā ir ielicis Dievs radīšanas brīdī, ko Kristus ir atjaunojis savā mīlestības darbā. Ticības atjaunošanas diena. Bet mūsu ceļā, pārdomājot cilvēku, mūsu ikvienu, kā trauku Dieva rokās, kā trauku, kas nes saturu, mēs esam nonākuši arī pie pēdējā, pie ceturtā soļa. Un mazliet atskatoties atpakaļ, mēs varbūt atceramies, ka pirmajā reizē mēs pirms četrām nedēļām centāmies ielūkoties savā būtībā, ieraudzīt sevi, kādi trauki, no kāda materiāla veidoti, kādas formas, cik spēcīgi vai izturīgi vai neizturīgi, kādi trauki mēs esam Dieva godam. Otrajā solī mēs ielūkojamies, ko nozīmē traukam būt atvērtam. Lai mums nav vāciņš virsū, lai mēs neesam gružu pilni vai daudz nosēduma, lai nav uz mūsu dvēseles sieniņām. Trešajā solī pagājušajā reizē mēs pārdomājām, ko nozīmē, ja mūsu dzīves trauks ir ieplaisājis vai ar robu, vai varbūt pamatīgi iedragāts un saplēsts. Bet tieši tas nozīmē būt lietotam, būt vērtīgam traukam, jo mēs esam lietoti. Un lūk, mēs esam nonākuši pie mūsu ceturtā soļa, un arī šodien mēs pārdomas vēršam uz sevi, uz iekšu. Nevis uz kādiem tur apkārt, nevis uz kādiem gudriem vārdiem vai skaidrojumiem, bet mēs mūsu pārdomu gaitā atkal ielūkosimies sevī. Mēs dzirdējām stāstu par Cārfatas atraitni, jeb tie, kas labāk atcerās, pazīst vecāku Bībeles tulkojumu, viņi kādreiz sauca par Sareptas atraitni, mazliet savādāks vārda atveidojums latviešu valodā. Mēs dzirdējām stāstu par ticību, stāstu par paļaušanos, stāstu par paļaušanos apsolījumam jeb neredzamām lietām. Kā ticības definīcija Bībelē ir dota jaunajā derībā, ticība ir stipra paļaušanās uz neredzamām lietām. Atraitne Sārfatas pilsētām, pie kuras atnāk pravietis. Un parasti un visbiežāk tiek runāts tieši par pravietu Ēliju un par visu šo situāciju. Bet mēs šodien mazliet pacentīsimies ielūkoties un izjust, kā tai brīdī varēja justies atraitne. Jau ilgu laiku plosās sausums. Un viņa ir nabadzīga, tāpat kā lielākā daļa pilsētiņas iedzīvotāju. Un lielākā daļa no viņiem ir uz nāves robežas. Ir izsīcis ūdens, ir beigušies pārtikas krājumi. Pilsētiņā viss putekļiem klāts un valda tāda bezcerība, neziņa. Ilgs mēnešiem, gadiem
ieldzis sausums. Un tajā dienā viņa ir sapratusi, ka viņa nonākusi līdz kādai robežai. Šī, acim redzot, būs pēdējā. Viņas un viņas dēla Maltīte, nu visdrīzākais ne pēdējā diena, bet pēdējā reize, kad uzņemt spēku nākotnē. Un lūk, kāds cilvēks, ko viņa nepazīst, viņai lūdz ūdeni. Nu to jā, ar to viņa vēl dalīsies, kaut arī tā ir bezgala vērtība tuksnešainā vidē. Bet ar to viņam nepietiek. Viņa vēl nav paspējusi pagriezties un doties pēc ūdens, kad viņš viņu apstādina un saka jā un vēl izcep man lūdzu plāceni. Un tai mirklī viņas sirds sažņaudzas un pār lūpām nāk šie vārdi. Kaut man būtu, patiesi, kungs zin, man nav no kā pāris žagari, no kuriem es sakuršu uguni, un mēs pēdējo miltu sauju un pēdējos eļļas pilienus grasos sagatavot savam dēlam un sev ēdienu, un tad mēs mirsim. Tāda ir viņas izjūta, tāda ir viņas vīzija, tāds ir viņas skatījums. Un tad mēs mirsim. Mēs varam tikai iztēloties, katrs pats, katra pati savā sirdī, kā mēs justos, ja mums kāds no malas lūdz pēdējo iespēju palikt dzīviem. Un atraitne pagriežas un dodas un cep. Izmisumā, jautājumā, ticībā mēs varam tikai iejusties viņā. Un visdrīzākais asaras ir tās, kas iepil šajos miltos. Varbūt, ka tā ir vienīgā garšviela šim plācenim. Viņa cep šo maizi viskarstākajā krāsnī, viskarstākajā vietā šai pasaulē, savas sirds krāsnī. Viņa ir gatava dalīties ar savu dzīvību. Un šī sirds kļūst par templi, par vietu, kur mājo Dievs. Un tas, ko viņa patiesībā izdzīvo, ir ticības atjaunošanās, nomiršana un pārdzimšana. Kaut kādā līmenī sevī viņa nomirst un viņa piedzimst caur šo jauno apsolījumu, caur to, ka milti neizbeigsies un eļļa neizbeigsies. Un tā tas notiek. Viņa piedzīvo dievišķā nodoma klātbūtni. Ne sevis izplāno to nomiršanu, bet šeit un tagad pieredzi, to, ko mēs nevaram izplānot, to, ko var tikai dzīvojot katrs un katra tajā mirklī, šai konkrētajā mirklī un atbildot uz šī brīža jautājumu. Viņa piedzīvo to, kas ir aiz bailēm, izejot cauri baiļu durvīm. Tur ir svētība.
Un patiesībā viņa savā sirdī ir gājusi reformācijas ceļu, pārveidas ceļu. To jau nozīmē reformācija, izmaiņu, pārmainīties, izmainīties, ne jau vienreiz dzīvē. Visa mūsu dzīve ir ceļš un katra diena ir mainīšanās. Patiesa ticība ir nepārtraukta atjaunošanās. Dzīvošana tagadnes mirkļa bagātībā. Un šis ir arī stāsts par līdzcietību. Par to, kā viņa kļūst par līdzcietības trauku. Līdzcietības trauks. Par šādu trauku būt esam aicināti mēs katrs. Katrs savā vietā, savā dzīves pagriezienā. Varbūt esam dzirdējuši par teologu Josefu Bastēnu, kas kļuva par ļoti ietekmīgu, ļoti atzītu retrītu jeb rekolekciju vadītāju, kad viņš pats bija izgājis cauri depresijas smagajai un tumšajai naktī. Un stāstot par savu pieredzi, viņš mēdz pieminēt kādu, kā Bībelē to dēvē, garā nabagu, vientiesīti cilvēku, kurš ieraudzīja un caurredzēja Josefa tā brīža dvēseles smago stāvokli un reiz Josefam teica, ja tev ir milzīga galva un maziņa sirsniņa, tad ir karš, bet ja tev sirds ir lielāka par galvu, tad ir miers un cerība. Uz to mēs esam aicināti katrs būt par šo cerības trauku, par līdzcietības, žēlsirdības trauku. Līdzcietība un žēlsirdība var prasīt no mums daudz. Nav viegli nokāpt līdz otra sāpēm. Nevis tā no malas, nevis pateikt pāris vārdus, bet patiesi mēs varam kļūt par šo žēlsirdības līdzcietības trauku, iztukšojot sevi, kā to darīja Cārfatas atraitne. Viņa bija gatava iztukšoties, un viņa kļuva par dzīvības trauku, par templi, par Dieva žēlsirdības templi kādam cilvēkam. Laikam nekur citur mēs nevaram tik ļoti pietuvoties kristīgās vēsts, Jēzus vēsts būtībai, kā iztukšojot sevi. Dēļ kāda cita. Kā Jēzus sevi iztukšoja. Mēs zinām, ko kādreiz sacījis ir mūsu tautas lielais dzejnieks Rainis. Gūt var dodot, gūt var ņemot, dodot gūtais neatņemams. Neatņemama ir šī dzīvības dāvana, kurā mēs dalamies ar kādu, parādot patiesu līdzcietību, patiesu žēlsirdību. Reizēm tas varbūt nemaz tik ļoti daudz no neprasa no mums. Reizēm tas prasa vienkārši pasēdēt blakus. Reizēm tas prasa ārkārtīgu dziļumu un stāvēšanu pašiem savā pamatā, lai kādam jūtot līdz un ejot līdz kādu gabalu,
mēs nekļūtu līdzatkarīgi. Mūsu sirds trauks. Kāda retrītu vadītāja Marija Medova ir sacījusi tā un, manuprāt, paudusi ļoti viedu domu. Jums ir jāpieiet cietējam tik tuvu, lai jūs patiesi izjustu viņa ciešanas, bet ne tik tuvu, lai tās jūs aprītu. Līdzcietība, žēlsirdība, trauks, no kura var plūst, caur kuru var plūst dievišķā žēlsirdība. Šis trauks nevar būt tukšs, un to uzpilda mūsu nepārtrauktās attiecības ar Dievu. Lūkšana, meditācija, klusums, apzinātība, šī mūsu sazobe ar avotu, kurš plūst nepārtraukti, kurš mūs piepilda un ļauj mums plūst pāri tā, ka pietiek mums un mēs dalamies ar citiem. Vai esam, piemēram, dzirdējuši par lūkšanu, kas katru dienu kā ķēde visu pasauli apvīja tieši 12. Dienā? Tā ir vispasaules lūkšana par mieru. Nav pārāk daudz par to šeit. Pēdējā laikā Latvijā runāts, bet šī lūkšanu ķēde turpinās. Arī tik daudz vai tik maz, ka mēs reizi dienā nokāpjam savā traukā, pasmeļamies un pasaulē dodam mūsu lūkšanu. To mieru, to saskaņotību, kas tai tik ļoti pietrūkst, kas var nākt tikai caur cilvēkiem, kuros plūst un kā avots visu laiku verd svētais gars. Svētība. Svētība, kas izaug no līdzcietības. Gluži kā cārfatas atraitne, kas izgājusi cauri baiļu durvīm, kļuva par svētību. Pirmajā vēstulē Korintiešiem, 10. Pantā, ir brīnišķīgs teikums. Svētības biķeris. Ko mēs svētījam? Vai tas nav savienošanās ar Kristus asinīm? Un šeit mēs redzam vēl vienu trauku, kas tiek nosaukts vārdā latviski tulkots biķeris, kādreiz arī kaus, kas atkārtojās bezgal daudz reižu, gan vecajā, gan jaunajā darībā. Ļoti daudz psalmos, ko mēs katru svētdienu, katru dievkalpojumu ar dievgaldu atkārtojam un pieminam. Ebreju valodā vārds svētība skan berahā. Un tam nozīme ir, ka tas ir kaut kas tāds, kas līdzdala dievišķo dzīvību. Līdzdalīt dievišķo dzīvību, lūk, to nozīmē svētība. Saņemt un dot tālāk. Svētīt nozīmē atzīt to visu, ko Dievs ir darījis. Kad Dievs svētī, tad notiek dzīve visā tās plašumā. Un pāri plūstošajos apsolījumos. Svētība ir Dieva sveiciens cilvēkiem, apliecinot, es rūpējos par tevi.
Es vēlos tev visu labāko. Tu man esi dārgs. Es vēlos, lai tava dzīve būtu piepildīta ar mīlestību. Svētība. Viedais Rumī ir sacījis par žēlsirdīgu cilvēku. Kur vien tu spers savu kāju, tur nonāk svētība. Dzīvības dāvana. Svarīgi ir nevis runāt par svētību, bet pašiem kļūt par svētību kādam. Un kļūt par svētību nozīmē ielikt daļiņu no sevis. Līdzdalīt dievišķo dzīvību, kas mums ir dota. Mūsu lielākais pārbaudījums dzīvē. Mums katram tāds ir savs. Katram savi tārpi, utis, kurš izteiciens latviešu valodā ir, katram savs. Mūsu lielākais pārbaudījums, ar ko mēs netiekam galā, bet tieši mūsu lielākais pārbaudījums ir mūsu lielākā svētība. Jo tieši tas mums palīdz pāraukt sev pašiem pāri. Kā tas bija atraitnē, par kuru mēs dzirdējām, viņas lielākais mūža pārbaudījums izvērtās par viņas mūža lielāko svētību. Viņa pārauga tam pāri un mainījās, atjaunojās, kļuva cita un gāja uz priekšu tālāk svētīt. Svētības kauss atkal un atkal tiek pieminēts psalmos. Tu svaidi ar eļļu manu galvu. Mans kauss ir piepildīts pilns līdz malai. Tā sacīs 23. Psalmā. Un mēs jau lasījām no 116. Kā es atmaksāšu kungam par visu, ko viņš man labu darījis. Es pacelšu svētības kausu un piesaukšu kunga vārdu. Šis ir brīdis, kad mēs mūsu ceļā ar trauku, pārdomām ar trauku, atkal varam uz brīdi pievērt acis un ielūkoties savas būtnes pašos dziļumos, kādus mēs sevi šobrīd izjūtam. Pamēģinām sev noformulēt nesteidzīgi, kā es pateiktu vārdos, kas ir svētība? Kas ir svētība man? Kādā krāsā tā ir? Kā es to varu paskaidrot citiem? Mēs šai brīdī varam atcerēties kādu cilvēku, caur kuru mūsu dzīvē ir ienākusi svētība. Šis cilvēks ir bijis mums par svētību. Kas bija tas īpašais? Kādēļ mēs lietotu tieši šo vārdu? Atcerēties to cilvēku? Vai varbūt kādu situāciju?
mēs varam mēģināt atcerēties kādu notikumu, par kuru mēs teiktu, ka caur to mūsu dzīvē ienāca svētība. Varbūt mēs to sapratām tikai vēlāk, neuzreiz. Varbūt sākumā sacēlāmies, nesapratām, bijām rūgtuma pilni. Un tikai ar laiku mēs sapratām, kas tā bija par milzīgu svētību. Un kā tā mums palīdzēja augt. Un vēl es aicinātu, ka mēs šobrīd censtos sajusties, kā Dieva svētību un klātbūtnes līdz malām piepildīts trauks. Sajust, kā mēs esam līdz malām piepildīti ar to, ko Dievs mums vēlas dot. Kā trauks, kurā nekad nepietrūkst miltu, vai eļas, vai ūdens otram. Neizliksimies ikdienā, jo mēs tā nejūtamies katru brīdi. Bet ir svarīgi atcerēties, ka mēs esam aicināti būt tādi trauki katru brīdi. Un ik pa laikam, ielūkoties sevī un mēģināt notvērt šo sajūtu, šo izjūtu, kad mēs esam dialogā ar Dievu, ar garu, ar savu dziļāko būtību. Un sajūtam, kā mēs piepildamies ar svētību savam turpmākajam ceļam, sev pašiem, un ka varam no tā līdzdalīt citam cilvēkam. Mēs esam Svētā gara templis. Šo domu, šo svēto rakstu patiesību mēs pieminējām pirmajā vakarā, pirms četrām nedēļām, un mēs pieminām arī šovakar. Es, tu, ik viens, mēs esam aicināti būt par Svētā gara templi. Un templis arī ir trauks. Trauks, kur mājo Dievs, kā biķerī, mājo Dievs, tā templī, mājo Dievs. Un šobrīd, ielūkojoties sevī savā templī, ielūkosimies šī tempļa logos. Ko mēs redzam caur savas iekšējās telpas logiem? Katrā mums šī iekšējā telpa ir savādāka. Katrs mēs izjūtam savu iekšējo templi savādāku. Bet visiem šiem tempļiem ir logi. Mūsu līdzībā tiem ir logi. Pieiesim mūsu dvēseles tempļa ziemeļu logam. Palūkosimies, ko mēs caur to redzam. Varbūt mēs caur to redzam to, kas ir mūsu dzīves pamats, kas mūs notur, kas ir mūsu saknes, mūsu vislielākā vērtība, ticība,
ģimene, lūkšana. Tas, kas mūs notur. Bet iepratim mūsu dvēseles tempļa ziemeļu logam ir dienvidu loks. Palūkosimies caur šo dienvidu logu. Kas piešķir manai dzīvei siltumu un dzīvīgumu? Kas ir tas, kas manī vēlas izriesties un uzplaukt? Ko es sajūtu kā dzīvību rosamies manā dziļākajā būtībā? Kas ir tas, ko man ar savu sirds siltumu ir jāapveltī? Ar savu līdzcietības dāvanu. Vēl mūsu dvēseles templim ir arī rietumu loks. Kad mēs caur to palūkojamies, mēs pamanām, kā kaut kas no mūsu dzīves aizslīd. Kaut kas mums ir jāatlaiž. Kaut kas atraisās no kaut kā jāatvadās. Kaut kas pazūd aiz mūsu dzīves horizonta un nekad tas vairs nebūs daļa no mūsu dzīves. Tāpat kā tā pasaule, kurā mēs šobrīd dzīvojam, nekad vairs nebūs tāda, kā pirms šī gada sākuma. Kaut kam ir jāmainās. Un mums jāļaujās šai maiņai. Bet iepratīm mūsu dvēseles tempļa, mūsu dvēseles biķera, rietumu logam ir austrumu loks. Un tur pamalē austrumos ir tikko jaušama blāzma. Tur sāk aust jauna diena, kas apgaismos jaunu mūsu dzīves ceļa posmu. Kas ir tas mūsos, ikvienā, kas sāk aust? Kas man jāielaiž manas sirds un manas dzīves templī, lai tas tur ņemtu paliekamu mājas vietu? Kāda svētība klauvē pie manas dzīves austrumu loga rūts? Mans templis. Mans svētību kauss. Kā es atmaksāšu kungam par visu, ko viņš man labu darīs? Es pacelšu svētības kausu un piesaukšu kunga vārdu. Āmen.